Riti, riti, zirnīti. Kādā valstī, tālā malā, plašās jūras, nemiera salā, zaļo ozols. Zem ozola cep cvērsis, tam sānos asitrīts nazis. Nu pat nazīti izvalkam un pasaku iesākam. Tā vēl nav pasaka, ja tā pa jokam, ko pasaka. Bet kas manu pasaku klausīsies, tas dabūs sabuli un caunu, meiteni glītu un glaunu, 100 rubļu kāzām, 50 dzīrēm. Reiz dzīvoja vecs vīrs ar sievu, un viņiem bija divi dēli un meita. Meita, lai arī zemnieku gājuma, lai necilas kārtas un bez lielas mantas, bija tik daiļa, ka nevar ne aprakstīt. Reiz brāļi taisījās uz tālo lauku art un paņēma maizes aizgādu 3 dienām. Tēvs viņiem saka, tur darba 9 dienām, kad maizi apēdīsiet, māsa jums aiznesīs vēl. Bet uz tālo lauku bija ejams cauri tumšam mežam, pa līčloču takām, pa cilpainām stidziņām. Tā nu māsa brāļiem noprasa. Kā tad, brālīši, es jūs atradīšu? Pa kuru taciņu jums maizi aiznesīšu? Mēs ceļā pakaisīsim skaidiņas. Pēc tam tu mūs atradīsi. Nu labi, tad jau gan. Brāļi gāja pa mežu, drāza skaidiņas un kaisīja uz stidziņas. Bet tai mežā mita 7-galvis pūķis. Tas lidinājās virs meža, visu noskatīja, visu noklausīja, skaidiņas uzlasīja un uz citas stidziņas izsvaidīja. Meitene gāja pa to stidziņu, iet, mežs kļūst aizvien tumšāks, aizvien biezāks, netur kāds zvērs cauri skrien, netur putns pāri lido. Meitenei sametās bail, te uzreiz viņa redz, priekšā zelta pils, veras vaļā vara vārti un nāk ārā 7-galvains pūķis, briesmīgs jo briesmīgs. Sveika, gudriniece! Sen es tevi gaidīju, sen tevi lencu, nu tu pati esi pie manis atnākusi. Aizmirsti skaistu līd tēvu un māti, īstos brāļus, lubām jumto paspārni. Nu tu dienu mūžu pie manis mitīsi, bez rūpju, bez bēdu dzīvosi, tik vien mani pūķi 7-galvi mīlēsi, lolosi. Meitene apraudājās, bet nekā nevar darīt. Pūķis ieveda viņu zelta pilī, vara vārtus cieši aizslēdza. Brāļi ara 3 dienas, visu maizes aizgādu apēda. Ka nu ēdama vairs nebija. Metāršanai mieru un devās uz mājām. Pārnāk mājās pie tēva un mātes. Ko tad jūs, māmulīt, mūs tukšā pametāt? Ne maizi, ne kvasu neatsūtījāt. Kā tad tā, mīļie? Māsa jums vakar tak maizi aiznesa. Brāļi noskuma, sāka raudāt. Pazudusi mūsu mīļā māsiņa, būs apmaldījusies tumšajā mežā, dziļā purvā nostigusi. Vecākais brālis ielika tarbiņā maizes doniņu, sāls šķipsniņu un sīpola galviņu. Aizbāzais josta sasunāzi. Iešu, saka, savu māsu meklēt, mājās nenākšu, iekām nebūšu atradis. Vai nu ilgi gājis, vai neilgi, nonāk viņš pie zelta pils. Atvēra vara vārtus, redz sudrabotā pagalmā uz zelta sola sēž viņa māsa. Sukā garos matus, raud gaužas asaras. Ieraudzīja brāli, pietrūkās kājās, sāka vēl rūktāk raudāt. Kā lab tu, brālīt, šurp atnāci? Noliksi te savu nebēdas galviņu, mani neglāpsi, pats postā aiziesi. Kaut vai postā aiziešu, ja tikai uz tevi varu gana nolūkoties. Pagaidi šeit, brālīt,
Māsa saka, es iešu pūķim, pajautāšu, ko viņš par to teiks, ka tu esi sērst atnācis. Viņa iet pie septiņgalvie pūķa. Septiņgalvi pūķi, manu nikno pavēlnieku, ko tu darītu, ja mans vecākais brālis viesos atnāktu? Ja viesos atnāktu, es to kā viesi uzņemtu. Māsa ieveda brāli lielistabā. Pūķis viņu gods godam sagaida, pie galda sēdina. Ej, sieva, atnes dzels, pupas un vara maizi. Nu, ēd jau, mīļos vai nēd, cik sirds kāro. Brālis paņēma rokā vara maizes riecienu, pagrāba saujā dzels pupas, brītiņu paturēja un nolika atpakaļ uz galda. Pūķis iesmējās. Laikam jau svainīt, nēs izsaucis, ka manu cienastu apnicini. Iesim tagad paskatīsimies, kā tava māsa te dzīvo. Trūcīgāk vai turīgāk, nekā pie tēva un mātes radusi. Un vadāja viņu pa zelta pili. Bet tur visā tas mantas bez sava gala. Stallī 12 zirgu, kūtī 12 govju, zelta sudraba pēļu, gadu gadiem varētu skaitīt, nesaskaitīt. Nu, kā ir svaini, vai tu esi bagātāks, vai es? Man svainīt nav ne desmitās tiesas no tās mantas, kas tev. Nu, nāc līdz, es tev vēl ko parādīšu. Un pieveda viņu pie ozola siekstas. Četras asis resnumā, 12 asu garumā. Ja tu šo siekstu bez cirvjas saskaldīsi, tad varēsi iet mājās. Bet vecākais brālis saka, sit mani kaut nost uz līdzinas vietas, to es nevaru izdarīt. Septiņgalvis pūķis pārskaitās, sāka kliegt. Nav tev šurpu, ko vilkties, lempja lauķi, mīgs pēdiņ tu, un vēl par brāli taisīties uzdomājis. Ja tu man brālis, tad arī cūka mana māsa. Ne tik vien ar mani runāt, acu pacelt uz mani neuzdrīksties. Tu neesi cienīgs šurp nākt un manu namu apgānīt. Un septiņgalvis pūķis vecāko brāli nosita un aiz matiem vara vārtos pakāra. Arī otrs brālis devās māsu meklēt un atrada viņu pūķa pils pagalmā. Māsa sāka raudāt. Gaužas asaras liet. Vai, brālīt, brālīt, nogalēs tevi pūķis tāpat kā vecāko. Lai nogalē, ja tikai ar tevi esmu saticies. Pagaidi tepat, es iešu pajautāšu, ko septiņgalvis pūķis teiks. Un viņa iet pie septiņgalvie pūķa, klanās līdz pašām tā melnējām kājām. Ko teiksi, sieva? Redzu tavu iztapīgo skatu un padevīgo seju. Runā, nebaidies. Ak, septiņgalvi pūķi, bargais vīrs, ko tu darītu, ja mans otrais brālis atnāktu viesos? Ko nu darītu? Kā viesi arī uzņemtu? Kas zina, uzņemsi viņu tāpat kā vecāko? Vecāko es nositu tāpēc, ka viņš man sarunāja rupības, neprat ar mani godam patērzēt. Lai nāk viens, šito es uzņemšu. Iznāk māsa pagalmā un saka brālim, tu brālīt, ar viņu pa labam nekur pūķim pretī nerunā. Pūķis saņēma brāli gods godam, apsēdināja pie galda. Liec galdā sieva dzels pupas un vara maizi. Viņa atnesa pusklaipu maizes un bļodiņu ar pupām. Ej, sieva, pūķis uzbrēca, skopi mielo ciemiņu, laikam jau vecākais brālis bija nemierā, kamās viņam cēli priekšā, ņem šo projām, atnes kā pieklājas. Māsa apraudājās, atnesa veselu klaipu maizes un lielu bļodu ar pupām, bet viesi sēdienam pat nepieskārās. Paldies, svainīt, negribas, neesmu izsalcis. Nu, ja tā, tad iesim saimniecību apskatīt. Un vadāja viņu pa visām greznajām istabām, ņēmās ar savu mantu lielīties. Nu, kā ir, mīļo svaini, kurš no mums bagātāk dzīvo? Man te desmitās tiesas no šās bagātības nav. Pūķis viņu pieveda pie ozola sieksta, četras asis resnumā, 12 asu garumā.
Vai redzi svaini ozola siekstu? Ja tu to bez cirvja saskaldīsi, bez uguns sadedzināsi, tad varēs iet mājās, ja ne, karāsies blakus brālim. Sit mani nost uz līdzinas vietas, to izdarīt nav man jaudas. Septiņgalvis pūķis viņu nosita, aiz matiem vara vārtos pakāra. Iet pūķis atpakaļ savā goda istabā un redz sievu lielās skumjās un žēlabās. Ak, tu, mans nežēlīgais vīrs, pūķi septiņgalvi, kā lab tu man uz brāļus nogalēji? Nav nu man vairs ne rada gājuma, tik vien kā tevs un māmuļa. Labāk arī man, pūķi, ļaunu galu padari, lai vairs ilgāk virs zemes nenīkstu, rūgtās asarās neslīkstu. Nē, mīļā, to es nedarīšu, bet ja tavu tēvu un māti rokā dabūtu, es arī tos nokautu, lai tev neviena, par ko domāt nebūtu, lai tu līksmāk pie manis dzīvotu. Tai laikā, tai pašā brītiņā, māte gāja, ūdens smelt un gauži raudāja. Kādas gan vecumdienas esmu sagaidījusi? Vieni mēs dzīvojam, garos salmus gremojam, ne bērnu, ne maizes savā mājā neredzam. Te uzreiz redz pa taciņu ripo zirnītis. Viņa pacēla zirnīti un apēda. No tā zirnīša viņai piedzima bērniņš, un to viņi nosauca par riti-riti zirnīti. Aug riti-riti zirnītis ne pa dienām, bet pa stundām, gluži kā baltmaizes mīkla rūkstabrā. Vecajam nenoskatīties, nenopriecāties. Nodeva puiku skolā, citi bērni pa 4 gadi sēž skolas solā, bet šis gada laikā jau visu iemācījies. Pārnāk no skolas pie tēva, pie mātes. Nu, tētiņ un māmulīt, sakiet maniem skolotājiem paldies, bet man uz skolu nav vairs ko iet. Es tagad zinu vairāk nekā viņi. Un lūdzu jūs, tētiņ un māmulīt, sakiet man visu tiesu un taisnību. Vai esmu jums vienīgais dēls? Ja vai ir man brāļi un māsiņas? Māte sāka raudāt un izstāstīja viņam visu patiesību. Neraudi, māmulīt, es iešu brāļus meklēt, vai nu pats galvu nolikšu, vai viņus uz mājām dabūšu. Otrā rītā viņš piecēlās, nomazgājās, uz 4 debesu pusēm paklanījās. Atļauj man, māmulīt, pirms dodos pasaulē, savā vaļā padzīvot. Nu, viņš izgāja ārā, savā vaļā izstaigāties un atrada dzelzs irbu, pacēla to un atnesa tēvam. Še tev, tēt, šis dzelzs irbs, aiznes to kalējam, lai izkaļ man 7 pudus smagu vāli. Tevs teikt nekā neteica, bet savā prātā domā, ir nu gan Dievs devis man puiškānu, gluži citādu nekā labiem ļaudīm. Es viņu esmu izbarojis, izskolojis, bet viņš ar mani smieklam runā. Vai nu no irba var izkalt 7 pudus smagu vāli? Tevs nopirka 7 pudus dzels un iedeva kalējam, lai nokaļ vāli. Nokala 7 pudu vāli un atveda mājā. Riti-riti zirnītis iznāca no istabas, ņēma savu 7 pudu vāli un aizsvieda aizskrejoša mākoņa. Bet pats iegāja atpakaļ savā istabā. Māmuliņ, drostaļiņ, ļauj man pirms tāla ceļa pagulēt, mušas no manis, pavajā. Riti-riti zirnītis iemiga un gulēja kā nosist. 3 stundas nogulēja, tad izgāja sēc vidū, pieplaka ar labo ausi pie valgās zemes un pakliedza tēvam. Tēt, panāciet šurp! Vai dzirdi, kā debes šos švīkst un kauc? Tā mana vāle nāk zemē. Riti-riti zirnītis palieca pretim labo celi, vāle triecās pret celi un pārlūza vidū pušu. Riti-riti zirnītis saskaitās uz tēvu. Kā lab nekaldināja man vāli no tā sievu adīkļa irba, ko tev iedevu, ņem to, ej pie kalēja, izkaldini man jaunu milnu. Kalēji iemeta irbu ēzes ugunī, ņēmās daudzīt ar vesariem, ar lūkšām, vilkt un izkala 7 pudu vāli,
Dzelzs vēl palika pāri diviem lemešiem. Ritirti zirnītis ņēma savu septiņpudu vālu un devās ceļā svilpodams. Nonāca pie vara vārtiem, pie zelta pils. Iznāk viņam pretim māsa, viņš padot tai labu dienu. Sveika vesela, mīļā māsiņ! Bet tā viņam atbild. Kas tu man par brāli? Mani brāļi vārtos karājas. Viņš nu māsai visu izstāstīja, un tā sāka rūkti raudāt. Kā lab tu pastarīt šurpu atkūlies? Vai gan man bēdu un asaru vēl nav gana? Pagaidi pie vārtiem, es pūķim pajautāšu, ko liks ar tevi darīt. Iet viņa pie septiņgalvja pūķa, pūķis viņai saka. Vai, sieviņ, cik tu bēdīga pie manis nāc, kas tev lēcies? Vai, septiņgalvi pūķi, tu nežēlīgais vīrs, mans visjaunākais brālis atnācis sērst. Ja viņš pats jaunākais, man ar viņu īsa runāšanā, ej pasauc, lai nāk iekšā. Ritiriti zirnītis ienāca godistabā. Labu dienu svainīt! Ak, tu, piena puika, mātes piens vēl uz lūpām, bet šis man par svaini taisīšoties. Nu, lai jau lai, pacienājies arī. Un septiņgalvis pūķis piestūma puisim dzelzs solu. Ritiriti zirnītis, kā sēdās uz sola, tā sols pušū. Kā tad tā svainīt mežā vidū dzīvo, bet sols tev sagrabējis? Rasi, nav tev lāga ap galdnieku meistaru, kas uztaisa stiprāku. Septiņgalvis pūķis kļuva domīgs. Laikam būšu iekļuvis kārtīgās spīlēs. Nu, sieva, liec galdā dzeramo ēdamo. Viņa atnesa sietu ar dzelzs pupām un vara maizi. Ņem par labu, mīļo svainīt, iebaudi. Tencinu svainīt, ritirti zirnītis saka. Bez visas lūkšanas ēdīšu. Kā tēva mājās, esmu krietni izstaigājies, ēst gribas pārlieku. Un, kā sāka pupas kraukšķināt un maizi košļāt, pūķis acis vien ieplēta. Vai esi mierā ar cienastu svainīt? Mierā, nu vai nemierā, bet ja nekā vairāk nav ko dot, tad nav arī ko vaicāt. Septiņgalvis pūķis maķenīčs tāds sašļucis vedina. Iesim, nu aplūkosim manu bagātību, vai es esmu bagātāks, vai tu? Un vadāja viņu pa visām greznajām istabām, pa klētīm, pa kūtīm, pa staļļiem. Nu, svainīt, vai tev vairāk mantas vai man? Es neesmu bagāts, bet tev arī nekā vien nav. Oi, svaini, rupju valodu tu ar mani runā. Nu, iesim, es tev ko labu parādīšu. Un pieved viņu pie ozola siekstas. Četras asis resnumā, 12 asu garumā. Ja tu šo siekstu bez cirvja saskaldīsi, bez uguns sadedzināsi, tad iesi uz mājām, bet ja ne, karāsies vārtos blakus brāļiem. Tu man te aplam nedraudi, ļauj darāmo padarīt. Ritiriti zirnītis pagrūda ozola siekstu ar mazo pirkstiņu. Sieksta sašķīda sīkās šķembelēs. Tad uzpūta dvašu sīkajām šķembelēm, pāri palika tikai pelēki pelni. Tā, es nu savu esmu padarījis, bet tagad tu, septiņgalvi pūķi, paklausies, ko teikšais. Mēs abi cīkstēsimies ne uz dzīvību, bet uz nāvi. Septiņgalvis pūķis uzpūta zemē dvašu, viņam zem kājām paklājās vara klons. Uzpūta ritirti zirnītis, paklājās sudraba klons. Viņi nu sāka cīkstēties ne uz dzīvību, bet uz nāvi. Septiņgalvis pūķis zvēla, iedzina ritirti zirnīti līdz potītēm sudraba klonā. Zvēla ritirti zirnītis, uzreiz iedzina septiņgalvi pūķi vara klonā līdz ceļiem. Atvēzējās pūķis, iedzina ritiriti zirnīti klonā līdz ceļiem, bet ritiriti zirnītis pūķi līdz viduklim. Septiņgalvis pūķis nu saka, pagaidi svainīt, atņemsim elpu. Vēl jau neesam par lāgu piekususi. Redzams svainīt, tu mani nobendēsi. Es taču, septiņgalvi pūķi, taisni tā labi arī esmu atnācis.
Nu, septiņgāvis pūķis viņu lūkšus lūdz. Ņem visu manu mantību, pamet tikai dzīvību, lai varu mūžu līdz galam nodzīvot. Es būtu tev paļāvis mūžu nodzīvot, bet tu mani nosauci par piena puiku. To man gaužām grūti panest. Ne par ko nepiedošu. Vairāk ar tevi nerunāt negribu. Pūķis briesmīgi pārskaitās, visas asinis dzīslās sasprindzināja, stipros plecus valīgi izgrozīja, zvēla ar platu atvēzienu un ietriec ar riti-riti zirnītis zemē līdz viduklim. Riti-riti zirnītis saņēma ļaunā. Gana man ar tevi joku uzdzīt, pārāk ilgi te ar tevi ķēpājos. Riti-riti zirnītis zvēla pūķim trešo reizi un ietrieca to vara klonā līdz pat kaklam. Tad ar savu septiņpudu vāli nokapāja pūķim visas septiņas nešpetnās galvas. Tā mūšs nu bija galā. Atlidoja krauklis ar krauklēniem, sāka pūķa galvas knāpāt. Riti-riti zirnītis notvēra vienu krauklēnais kājas. Krauklis iekliedzas cilvēka balsi. Laid vaļā brašo puis, manu mīļo dēlu, es tev visu, ko vien gribi izdarīšu. Atnes man dzīvības un nāves ūdeni, citādi krauklēnu dzīvu neatstāšu. Lidoja krauklis aiz treideviņām zemēm, 30. Valstī sadabūja dzīvības un nāves ūdeni un atnesa riti-riti zirnītim. Riti-riti zirnītis palaida krauklēnu vaļā. Nu, riti-riti zirnītis devās pie vara vārtiem, noņēma savus vecākos brāļus, apslacīja ar nāves un dzīvības ūdeni. Brāļi atdzīvojās, veseli un priecīgi. Riti-riti zirnītis aizveda viņus pie māsas un saka, mani mīļie brāļi, māsiņ mīlamā, paņemiet sev zelta naudas, cik jums vajag, un iesim mājās pie tēva un mātes. Un viņi visi pārnāca mājās, sveiki, veseli, dzīvoja allaž draudzīgi, čakli strādāja, par tēvu un māti gādāja.